Re, viss ēters ir te! Nu pat pirms pāris dienām izdota dziesma Dzīves salaustās. Tas ir grupas Eridana kopdarbs ar čelistu Valteru Pūci, un tas faktiski atgādina, ka, lai arī mēs pamazām pierodam pie ziņām par karu savā ikdienā, kādam tas tomēr nenozīmē tikai ziņas, bet gan salaustas dzīves, izpostītas mājas, nogalinātus radiniekus, draugus, diemžēl arī bērnus. Dziesmai radīts arī video, tajā skaudro stāstu izdejo dejotais Dāgs Zvirgzdiņš, bet šorīt studijā mēs tiekamies ar dziesmas autoriem no Eridanas ar Robertu Pētersonu, Ivetu Baumanu, Valters Pūcs arī pie mums. Labrīt! Protams, nenoliedzama traģēdija, kas turpinās, jo projām Ukrainā arī mēs sniedzam atbalstu palīdzību, cik nu katrs to redzam, saprotam un varam, bet kā jūs teiktu, kā jūs esat atbalsojis šīs Ukrainas kara stāsts? Es domāju, šī dziesma arī ir šī atbalsts, jo tā radās arī brīdī, kad mēs rakstījām albumu, joprojām rakstam, un tad neizbēgam, ka mūzika arī parādās tas, kas notiek pasaulē, un būtībā tajā brīdī, kad tas sākās, es domāju, mums visiem bija tāds šoks, un būtībā tāda emocija, un ko tagad darīt? Jā, ja sākumā bija tāds vispār iekšējs klusums, varētu teikt, bija jocīgi, kad mums šeit notika koncerti un likās dīvaini, ka man ir jāiet dziedāt, kad kaut kur pasaulē mirst cilvēki. Un tad kaut kā tiešām no tā visu ziņās redzētā un fotogrāfijas, kas līdz mums nonāk, nu, manī tiešām ir atnācis šis teksts, tas viss stāsts. Un, man liekas, tas ir veids, kā mēs varam nu, par to runāt, mēs caur mūziku un par to atgādināt šobrīd arī citiem. Jā, bet savukārt, Valter, kā jūs satikāties šajā kopdarbā? Man atsūtīja dziesmu, es noklausījos, man dziesma uzrunāja, gan mūzika, gan vēstījums, gan vārdi. Un nav nekāds noslēpums, ka mēs ar grupu piedalāmies Ukrainas atbalsta koncertos gan Latvijā, gan ārpus. Un šis ir arī viens no veidiem, kā likt cilvēkiem nepierast un neaizmirst par to, ka tur vēl joprojām notiek šausmu lietas un runāt par to, tikmēr, kamēr beidzās tas viss. Bet kā tas ir saprotami un loģiski, te pašā laikā ar šo mudinājumu būt nevis mēreniem, bet karstiem. Mm-hmm. Jūs iznāk gan citus mudināt, nu, neaizaudzēt cietās rētas un turēt vaļā un paši arī sev tās paplēšat vaļā. Nav grūti tā visu laiku, nevis psiholoģiski distancīt. Es domāju, mums ir daudz vieglāk nekā Ukraiņiem. Nu, par šo salīdzinājumu šo un, mums ir ļoti daudz draugu Ukrainā un tas ir sāpīgi redzēt to visu, ka tas nav izbeigts un tādēļ. Vienīgais, ko mēs varam darīt, ir runāt par to. Un tas par ir mūziku. Ļoti, ļoti nozīmīgs darbs, ko jūs darat, un mēs arī būsim pagodināti dzirdēt šo dziesmu šorīt. Viens tu kliec tukšumā kur šķīlis gais spiež sienās spiež dvēselēs par zemi klusi slīd vienā mirklī sabrūk ilgas izskaist laiks visa dzīve kājām gaisā kurš rādos mums dzīves samalsās mūsu sapņus neizsapņotos kurš rādos mums bērnu smieklus zūdušos saules gaismu zilā zebensīs dzīvē kājām gaisā sagriežas
tiesās, mūsu sapņus neizsapņotos, kur šētos mums bērnu smieklu sūdušos, saules gaismu zīvās ebesīs. Izmūsītos likteņus, stāli kopā viesmējāms, izvēlētās asarās, uz sīļām rūcēmīs lietās. Gaisma tumsu uzvarēs, un kādu dienu atzims vis. Vienotī. Smieklus sūdušos, saules gaismu zīlās.